Tikmēr Rīgas domas koalīcijas izveidu sarunās jaunā vienotība, kā kompromisu par progresīvajiem piedāvā atdot pilsētas attīstības komitejas vadītāja amatu. Piedāvājums vēl tikšot apsvērts, bet jaunā vienotība uzsver, ka šonedēļ jābūt skaidrībai par jauno koalīcijas sastāvu. Plašāk Madara Līcīte. Šonedēļ aprit mēnesis kopš Rīgas domas strādā bez mēra, un te jau trīs nedēļas rit sarunas par jaunas koalīcijas veidošanu. Lai beidzot panāktu kompromisu, jaunā vienotība izlēmusi atteikties no pilsētas attīstības komitejas vadīšanas, šo amatu piedāvājot par progresīvajiem. Šāds kompromisa variants piedāvāts, ņemot vērā progresīvo iebildumus pret trīs vicemēru amatu saglabāšanu. Tad viņiem būtu jau faktiski četras no astoņām, tātad puse no visām Rīgas domas atbildības jomām, ja, kas mūsuprāt ir nu, gana solīts un piedāvājums un kompromiss. Šis piedāvājums, protams, neatbild uz mūsu jautājumu. Mēs redzam, ka models, kas ir darbojies trīs gadus, viens mērs, trīs vicemēri, vai četri vai pieci vicemēri, vienalga, cik šos vicemērus pavairojam, no šī modeļa ir jāatsakās. Mēs redzam, ka pilsētā būtu daudz dinamiskāk attīstījusies, ja būtu viens mērs un viens vicemērs. Bet mēs izvērtēsim kolēģi piedāvājumu. Vienotības stingri uzsver, ka jau šo trešdienu jābūt skaidrībai par nākamo koalīciju. Ja mēs sagaidīsim pozitīvu atbildi, tad ejam tālāk uz priekšu. Ja nu, negatīvu vai nekādu atbildi nesagaidīsim, nu, acīm redzot, mēs spriedīsim, kad kolēģi nu, nevēlās strādāt un nu, iespējams tad vēlās iet uz ārkārtas vēlēšanām. Šodien notika vēl vienas sarunas par nākamās koalīcijas izveidi, progresīvajiem tiekoties ar Koc Rīgai. Tajās abas frakcijas palikušas pie sava par pašreizējās politiskās krīzes domē cēloņiem. Par progresējie uzskata, ka bijušais Rīgas domas priekšsēdētājs Mārtiņš Staķis esot gāsts no amata, savukārt Koc Rīgā ir stingri pārliecināti, ka Staķis pats izvēlējies atkāpties. Ļoti svarīgi, ņemot vērā visu, kas ir noticis pēdējos nu, divos mēnešos, ir saprast šiem četriem politiskiem spēkiem, vai mēs varam izveidot savstarpēji koalīciju, kas darbojas kā pārmaiņu koalīcija, vai jebkurā cita vārdu varam arī izvēlēties, un nevis kā atriebības koalīcija. Ja viņi vēlas strādāt ar to 14, kas ir par progresīvie, tad jāpiedāvā līdzvērtīgs sadarbības modelis, kas interesē abas puses. Progresīvi aicina trīs partiju kodoli izvirzīt savu mēra amatu kandidātu un sagaida no viņa priekšlikumus par kopīgu darbu. Madara Līcīte, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.